Nu, karoči, skaties. Šitais te ir Pētersons. Un tā ir mega rūpnīca Latvijā. Tavai, Pēterson, nāc parādi. Karoči, skaties kā. Vajadzēja man dēlīšus, ja? Karoči, man vajadzēja dēlīšus, nu, sētai vajag uzbūvēt sētu. Un es domāju, jopcik. Pētersons tak taisa tos impregnētos dēļus ar 20 gadu garantiju, vai ne? Jā, pareizi. Zem ūdens. Nu, ne jau būs zem ūdens, saskarējā zem 15 un žogiem 20. Nu, vo, un es davai Pētersonam, saku, davai pasūtu, ui, kāds vējš, pasūtu pie Pētersona dēlīšus, saku, davai, karoči, man vajag dēlīšus, nu, tos, kas ir forever, un pie reizes es saku, davai parādu savu mega rūpnīcu, re, kur viņš impregnē, un iedomājies, nu, Pētersons ir tāds čalis, viņam mājā ir baigais baseins, un tas baseins un visa māja apkurinās ar saumu ruļiem, kur Pētersons pats ir uzkonstruējis šito, nu, krāsni, tāda mega krāsnis, kur ar ekskavātoru ieved iekšā rulli, vai ne? Varbūt ar iekrāvēju, ne jā. Un viss tas baseins viņam, tur viņam tāda salas mājā un viss, bet, nu labi, tas ir off topics, bet reku skaties, kas tas ir? Tas ir augstspiediena vakuma impregnātors. Skaties, karoče, konstrukcija. Viņam te viss... Jā, dzelzceļš. Pa kuru iebrauc. Viņam te viss kaut kas ir, skaties. Karoče, viņam sākumā atved baļķus. Tā viņš tur gatavīja tos baigais vējš sazāģēja, un pēc tam skaties, šitenis liedes, rekur, redzi tev parādīšu, neko tādu nebūs redzējis Latvijā, rekur, šito Pētersons pats, vat šitas čalis, šito visu ir izgudrojis un uzkonstruējis un uzzīmējis un viss, rekus liedes, tas augšā ir, nu tā kā dzelzceļa vagons, redzi uz tiem ritentiņiem, viņš ripo iekšā, tur, ot tas ir tas, kur te rodas iekšā milzīgs vakums. Un šitenī te rodas iekšā milzīgs vakums visā šinī toverī, redzi? Kas pa toveri? Viņš tā kā dzelzceļa vagons, tik garš, jā? Un te rodas vakums. Tad te sakrau virsū dēļus, un viņus vienkārši visu to pačku klik, iebrauc te iekšā. Pēc tam, vat šito te hidraulisks motors bīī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 ī
iesim vēl vienreiz iekšā, ja? Un karoči tur apakšā ir tā ķimikālija, jo visiem cilvēkiem tā impregnēšana ir kāda. Vienkārši paņem, nu, tos dēlīšus, iemērcē, re, paskat, kas pa cecku, ceckas, un visādi reku konstrukcijas, ja? Tas Petersonam ir radiators. Turbūt, ja tu pataust, tās trubas ir siltas, un te es tev teikšu, šī ir angārā, ir kaut kāda plus 20 grādi. Ā, jā, es tev neparādīju. Atkal Petersona pečkas konstrukciju, davai fiksi, parādīšu te ārā. Reku te, o, un viņam mājā ir šitāda paša krāsns, ja? Nu, tikai priekš salmu ruļiem. Un šito viss ir Petersons pats izgudrojis un uzkonstruējis, un te ir šitā krāsns koksējās. Reku automātika, viss darbojās, te, un te izdalās no, izdalās gāze, kad bezskābekļa vidū, vidē, tas tie, nu, pagalis visi tā šķeldu tur koksējas, izdalās gāze, un no tā viņi to gāzi pēc tam tur pat sadedzina tenī augšējā sadaļā, ja? Un viss šitais te reāli silts ir. Nu, reāli te var maikā staigāt šitenī cechā. Un skaties, re, kur ir tas impregnējamais, ja? Toveris. Nu, viņš ir tā kā dzelzceļa cisternas izmērā. Tur augšā ir tie vakumsūkņi, spiediensūkņi, visas. Un te lejā, vot šitais, zem šitā apakšā, te viņam ir milzīga vanna, kur atrodas ķīmija. Respektīvi, iestumtos dēļus iekšā, aiztais ciet to tovera galu, un tad palaiž vakumu, un tas vakums no šitās vannas, no apakšas, uzrauj to ķīmiju augšā. Un tas koks pirms tam, viss gaiss no viņa ir izsūks no tā koka, jo tur ir pilnīgs vakums. Un visa tā ķīmija saiet iekšā dēlītī, tā, ka tas dēlīts ir pilnīgi piepildīts viss ar to ķīmiju. Pareizi izstāstīju. Yes, ir tā. Nu, vo, un Petersons ir Jūrmalā, firma saucās Sijā Balustrāde, un, re, ko tas Petersons agrāk, kā es viņu iepazinos, ja? Nu, mēs skaitojam kopā un tā tālāk. Un Petersons tais visādi šitādus te stabus. Viņš bija baigais stabu firma pazīstamā viņam, vai ne?
Vēl jau tā ir ar, vai ne? Sākumā, jā, tagad jau stadi ir mazākiņas. Tagad ir tu esi imperators, impregnātors, vai ne? Nu, vot, un šitos stabus, vot, ja tu kaut kur redzi šitādus krutos stabus, tad tie ir Petersona stabi, kurus viņš taisa, tur vibrina, un tur ir armatūra iekšā, un vibrācija, un tā tālāk, bet, nu, šits viss sūdz, ka tu otrais muļķis kaut ko tādu var uztaisīt. Bet viņam, skaties, šitien te, kur ir otrais stāvs tam angāram, ja, tur viņam ir viss pilns ar formām visādām, ko viņš ir taisījis, viņš agrāk taisīja visādām krutajām mājām, nu, visādus tur, nu, balustrādes karoči, tāpēc jau tā firma saucās balustrāde. Nu, vot, bet tagad topā ir šitā lieta, kas faktiski, es domāju, īsti nav nevienam vairāk Latvijā šitā, jo visi tie, kas ir tie impregnātori, tie vienkārši iemet tos dēlīšus, iemet vanītē, saslapina ar to šķīmiju un viss, bet Petersonam, vot šitāda konstrukcija, kā aiztais cieta, tur vakumā viss sasūtas, tas dēls pilns, un tas dēls var nostāvēt 20 gadi ūdenī vai uz zemes, un viņš nesapūs. Ot tāds, tā kā ja tev gadījienā vajag šitādus te dēlīšus, ko tas... Brauc uz jūrmā. Jā, brauc pie Pēters, jā, bet viņam jau te visādi sūdi sataisīt arī ir, kas, nu teiksim, man tādus tur dzīvē nevajag, jā. Bet viņam, pieņemsim, ir tur redz, var redzēt kaut kādi, nu tādi, tā kā... kā to sauc, terases. Tu vienkārši saliec no dēlīšiem tādu terasi un viss viņš stāv uz zemes 20 gadus un nepūst un tā tālāk. Tā kā apskaties viņai mājaslapā balustrāde LV un jā, Petersons ir baigais. Plus viņš baigos trikus taisa hūkā vai ne ar kaitbordu, ko neviens nemāk Latvijā pareizi. Ne jau es vienīgi. No, kurš tev vēl māk no fūteri un tā tālāk? Neviens? Nu gan jau, kad ir kas māk. Ko tu melo? Nu jā, saki, kā ir, neviens tā nemāk, vai ne? Davai, nu tad pīsiņš, ja pietiek filmēt. Davai, čau!